Re, viss ēters ir te! Lielostas pludmale šajās dienās atpūtniekiem būs slēgta. Tur Rīgas līča piekrastē pirmo reizi kopš neatkarības atjaunošanas notiek vērienīga jūras desanta mācība operācija. To ar savu lielāko kuģi Juan Carlos veica Spānijas jūras kājnieki, kuri piedalās starptautiskajās mācībās Baltops 2019. Gaidāms, ka pēc kājnieku izsēšanās jau drīz no kuģa mācību uzdevumu izpildē pacelsies arī trieciena lidmašīnas un vairāk Kārlis Roķis. Zemnegais mākoņiem iepratam lielastas pludmalē Latvijas patraļu kuģi ielenkumā nostājies Spānijas karaliskās flotas lielākais kuģis Juan Carlos. Uz tā klāja ir gan jūras kājnieki, gan sauzemes kaujas tehnika, helikopteri un trieciena lidmašīnas. Sākotnēji plānots, ka izsēšanās jāveic naktī, taču negaidis to atliek. Šī ir sveša, jeb nepazīstama pludmale un sēkļi var radīt izaicinājumus, ar kuriem ir jātiek skaidrībā, vai tādi būs vai nebūs. Tāpēc šis ir ļoti labs tests mums pašiem, lai saprastu, kādas mums ir pludmales un iespējas Rīgas jūras līcī veikt desantēšanās operāciju. Austot gaismai sākas izsēšanās. Pašu kuģi neredz, taču no miglas iznerst bruņu transportieri. Vēlāk arī desanta laivas, rodas arī pirmās nopietnās problēmas. Sēgļu pārvarēšana krietni kavē desantēšanos. Lielākā problēma ir tā, ka šī piekraste ir pilnīgi atšķirīga no tās, kādās mēs trenējamies. Otrakārt, Rīgas jūras līcī ir seklas. Tas nozīmē, ka nepieciešama pamatīga izpēte pirms desantēšanās, pārdomājot, kā izvairīties no uzskriešanas uz sēkļiem. Gaidāms, ka šādi, gan ar šādu desanta kuģu palīdzību, gan arī ar amfibijas tipu kaujas mašīnām kopumā šeit Lielastas krastā izsēdīsies aptuveni 500 Spānijas jūras kājnieku. Daļa no tiem ar kājām jau tālāk dosies uz Ādažu poligonu, kur tiem paredzēta arī kaujas uzdevuma izpilde ar kaujas munīcijas izmantošanu. No pludmales līdz Ādažu poligonam jāiet 14 km. Katram kājniekam līdz jānes aptuveni 25 kg smaga soma un uzkave. Yes, pretty heavy. Jā, būs smagi. Mums līdz ir daudz mantu. Mēs bijām pirmā vienība, kas te izsēdās, tāpēc somas ir visai smagas. Pēc ierašanās Ādažu bāzē Spāņu jūras kājnieki pievienosies tur izvietotajai NATO kaujas grupai, sākot mācību uzdevumu izpildi. No kuģi pacelsies arī Harrier tipa trieciena lidmašīnas, kuras veiks uzlidojumus poligonā izvietotajiem mērķiem. Pēc 48 stundām kareivi atgriezīsies uz kuģa laidotos māju. Kārlis Roķis, Ingus Graudiņš, Ivars Žepiskis, Latvijas televīzija.